Ietos sīpolas nepārģinām. Tie kapātie sīpoli esot beļģu un holandiešu vājība. Varbūt, lai apmānītu sirdsapziņu, zin, kā pēc šitādiem uzlabotajiem kartupaļiem liekas, ka es apēdis kaut ko maz drusciņu veselīgu, svaigus dārzeņus taču. Jā, nē, šie ir, nu jā, tur viena no labākajiem manā dzīvē kartupaļiem frī, noteikti. Bet tev jau esot vēl garšīgāk vietu kādu padomā. Aiziesim arī tur. Beļģijā kartupeļu karaļvalsts, un arī vafeļu karaļvalsts, un arī alus karaļvalsts. Un šis ir alus muzejs, pastaties kāda māja. Un vēl tāda lieta, ka tā ir arī čurājošā puisīša karaļvalsts, jo pēc alus vienmēr nāk čurājošais puisītīs. Petit jour, quand perle la rosée, du don de ton amour, tu viens me rassasier. Mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, Seigneur, avec vous. Quand midi s'émerveille, dans la joie de l'été, je me dors au soleil. Šī ir Brīga, šī ir viena no skaistākajām pilsētām Beļģijā, ja ne pati skaistākā. Ar ko viņi asociējās? Viņi asociējās ar Bafelēm, ar mežģīnēm, kas ir zilajām asinīm, jo tu pilnīgi redzi, ka te ir karaļu valsts, ka te ir pārbagātība. Nu jā, viss ir tāds perfekts skaists, kā dzīvē nekad tas īsti nenotiek. Au creux du petit jour, quand perle la rosée, du don de ton amour, tu viens me Mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, Seigneur, avec vous. Quand midi s'émerveille, dans la joie de l'été, je me dors au soleil de ta chaude amitié. Mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, Seigneur, avec vous. Lai, nu, principā, bizness ļoti vienkāršs. Nopērc diegas polīti, piemēram, nopērc nevis vienu diegas polīti, nopērc kastu, tas maksās 10 latus. Tad tā bišķiņ pastrādā un pārdod to diegas polīti par 880 eiro. Var uztaisīt pilnīgi brīnišķīgu lietu, netērējot daudz līdzekļus. Tikai laiku. Mūža garumā, jā. Mežģīnes, kas ir čakarētas un ņemtas, un cilvēki ir ņēmušies ārprātīgi daudz, un viņi ēda frī kartupeļus. Un tosiņas ap divreiz un noteiktās temperatūrās. Tā kā, jā, tas perfekcionisms laikam tajā vecajā Eiropā ir tāda diezgan ierasta lieta. Un koncentrēšanās konstanti uz es esmu mežģīnu meistars, jā, kundze. Man ir veikals, es esmu mežģīnu meistars. Viss esmu ļoti lepni par to. Es cepu frī kartupeļus, ļoti lepns un priecājos par to, ko es daru. Mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, Seigneur, avec vous. Quand midi s'émerveille, dans la joie de l'été, je me dors au soleil de ta chaude amitié. Mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, mets ton joli jupon, mon âme, j'ai rendez-vous, Seigneur, avec vous. Dans le soir étoilé, quand je reviens vers toi, tu
me fais reposer en paix entre tes bras. Tā nākamā vieta, kas Baibai ir padomā, atrodas Brigē. Pilsētā ar absolūti klasisku vecās Eiropas seju. Te ir pasaulē vienīgais muzejs, kas veltīts kartupeļiem frī. Psikopot. Tie ir frī kartupeļi priesēji. Šis izskatās pēc ūdens pumpi dikļu kapos. Bet re, kā te ir piemēram apaļi, ja? Un tad var nomainīt resmu. Jā, nu, griezējiem mums ir atvēlēts vienu telpu. Tas ir frī kartupeļi muzejs. Te ir vārām ierīces. Nē, nu, normāls katliņš, nu, iekšā caurvarītes. Fritieris, tur temperatūra, jā, tur lielākā problēma, jā. Tā temperatūra ir, nu, ne problēma, bet, nu, tā, tas triks ar tiem triju kartupeļiem, tā temperatūra laikam arī. Par kartupeļiem zināms, tos no Amerikas kontinenta atved spāņu kolonizātori, un Beļģijas teritorijā tie parādījās ap 1735. gadu. Ir skaista versija, ka pirmie to ceļā sāk vārīt nabadzīgie Meusas upes krastmalas zemnieki. Viņiem esot bijis paradums ķert maz zivteles un vārīt tās taukos, jo tad tās varoties ar visām ķidām un asakām. Ziemā, kad upa aizsilusi un zivs nevar noķert, viņi griez kartupeļus zivs formā un vārīt tādā pat veidā. Katru dienu veic 100 000 sitienu. Tā ir nepagurstošs dzīvības dzinējs. Rūpējieties par savu sirdi pareizi. CardioAce – balans jūsu sirdī. CardioAce ir daudz kas vairāk par vienkāršu zivju eļļu. Katram sirdspukstam – CardioAce. Vajag naudu? Tomēr nevēlies pārdot savu svarīgo mantu? Sarežģīti! Ar banknote Lombardu – vienkārši. Saņem aizdevumu atstājot mantu kā ķīlu Lombardā. Pieņemam elektrotehniku, zeltu, sudrabu un citas vērtīgas mantas. Banknote – Lombards – tik vienkārši, ka prieks. Tromboas mazina infarktu un insulta risku, saudzējot savu kuņģi. Tromboas – lai dzīve turpinās. Daumants Kalniņš un Jelgavas Big Bands programmā Frenkam Sinatram 100. Mūzikas namā Daile 14., 15., 16., 21. un 22. aprīlī. Šis seniori jums banknote patēriņā izdevums pēc jūsu likumiem. Ar zemiem procentiem aizņemies līdz 2 pensijām, bet atdot vari līdz 2 gadiem. Piesakies zvanot vai banknote filiālēs savas pilsētas centrā. Banknote – tik vienkārši, ka prieks. Īstie svētku meistari rīkojas ar izdomu. Svētkos mēs labprāt iepriecinām savus mīļos, un lieldienas ir labākais laiks to darīt. Lieldienas ir priekam, un tieši tāpēc šajos svētkos Rimi palīdzēs jums sagādāt prieku. Staburadzes torte Roko ar kartimans Rimi par 5,39 €. Visām rotaļlietām 30% atlaide. Rimi maksā mazāk, dzīvo labāk! Pasteidzies un uzzini pirmais. Šīs nedēļas privātā dzīve jau pārdošanā. Pamodini savus ceļabiedrus no ziemas miega un šopavasar uzpildies Statoil. Ja brauc viens, tava atlaide dagvielai ar Statoil Extra būs 3,1 €. Ja brauca divatā, 4,1 €. Ja brauca trīs vai vairāk, 5,1 €. Statoil, lai ceļš turpinās. Viņam bija šitik garas ausis. Šodien stāsts par visdažādākajām olām. Kārtīga ola,
Milzīga ola. Zaļš jau ir, bet tas jau nav mešs. Vides faktos stāstīšu, kā aizsargājums dabas vērtības un ainaviskus apvidus vienā rāvienā var iznīcināt, ja par šīm teritorijām ieinteresējas mežestrādes kompānijas. Jā, viņi tiek iznīcināta, diemžēl. Latvijas radio kora balsis spēj pacelties Eiropas mūzikas kultūras virsotnēs. Grammy, Echo Classic un lielās mūzikas balvas ir pelnītas novērtējums. Diriģenta Sigvarda Kļavas vadībā kora 75. Dzimšanas dienā bērienīgs koncerts no viss sarežģītākā nošraksta līdz humora dzirkstī. Latvijas radio kora jubilejas koncerts šovakar 11:30 LTV1. 4 Lielbritānijas krāšņākie dārzi savās saknēs un labirintos joprojām slēpi aizgājušo gadsimtu noslēpumus. Dīži, vai ne? Pasaules slavenais dārznieks Montijs Dons dodas misijā – rakt un uzzināt. Svētdienu laiskie rīti ar kafijas tasi un vēlajām brokastīm kopā ar Montiju iegrimstot Britu dārza slepenajā vēsturē. Svētdienās bez 10:11 no rīta LTV1. Piedāvā Gran Castillo dzirkstošie vīni no Spānijas. Islāma radikāļi sarīko sprādzienus savā pilsētā. Kā tas varēja notikt un kas tālāk? De facto reportāži no Brīseles. Put fear in people's heart. That's one of the pillars of their strategy. Vai ģenerāli būvnieki atbildēs par apakšu uzņēmēju nesamaksātajām algām un nodokļiem? Lielās būvfirmas pret ieceri atturīgas. To var darīt, bet viss ir kārtīgi aizplānoti, viņi nevis ieviesīs, un tad sākuši pilnīgi skaidrs. De facto, svētdien pēc panorāmas bez 10:09. Vai jums kādreiz ir bijis neciešams priekšnieks? Daudz atbildēs jā, taču diez vai kādam darbā gājis tik smagi, kā knabi izmeklētājai Jutai Strīķei. Jau novembrī streļ Čēnoks, jau 5. Gadu pēc kārtas plūks skuiņas no Ziemassvētku eglītes un jautās mīl, nemīl, mīl, nemīl. Viņš, protams, gatavs turpināt visu iesākto, lai sasniegtu labākā bosa pasaulē status. Politiskās satīras šovs Skutelis ir studijā. Pirmdien, 10. Vakarā, LTV1. I can show you. Yeah, come. Laiks pirmajai meistarklasai. Mani friška arodā apmācīs divi vīri. Abi ir akadēmiski mācīti dziedoņi, studējuši klasisko mūziku, līdz vienu dienu izdomāju varīt frīkārtupeļus. Un arī to dara ļoti akadēmiski. Šos kartupeļus vārt divreiz rafinētos lielu optaukos. Vispirms 8 līdz 10 minūtes karsē 140 grādu karstumā, lai kartupeļus vienmērīgi izsilst. Bet pašās beigās minūti līdz pusotru nofinišē 170 grādus karstos taukos, lai kartupeļa ārpusi būtu brūna un kraukšķīga. Labākie frī manā mūžā. Atkal. Mans fritēšanas ceļojums būtu noticis pēc ideālas receptes. Man vēl pietrūkst mazliet mājīguma. Tās mīlestības kādu ēdienu gatavošanā ieliek mājas saimniece, gatavojot priekš sev tuvajiem. Man šo trūkstošo elementu sagādāja Beļģijas vēstnieka Latvijā kundze Linda. Viņas ģimenē fritēšanas arod vislabāk prot viņas mammu. Reiz strādājis par radio diktori un vienmēr gribējis būt par TV zvaigzni. Šo iespēju tad arī mainīšu pret ideālo frī kartupeļu recepti. Very complete. Yeah.
Jā, jā, that's true. Focus. 50 years old. 50 years old. It's better than my yes. new one. Oh. Oh. Voila. Wow. Ja pašam negribas kartupeļus mizot un griezt, vienmēr ir rimčiks ar saldētajiem. Piemēram, 2004. Gadā trešdaļa ASV kartupeļa ražas tika sasaldēta friškās. Frī kartupeļu fiški ir tik vienkārši, kā 2 plus 2. Stienīšos sagriezt kartupeļu un pietiekami liels daudzums eļas, lai iebarot kartupeļus, tie eļi neatdzesētu. Ja eļi būs pārāk karsti, kartupeļi no ārpuses sabrūnēsies. Iekšā būs vēl zaļi, bet ja eļi par augstu, tad kartupeļi izmirks un būs pārāk eļļaini. Tos rasnos amerikāņu stilu friškas vispār tais, vispirms pavārot ūdenī un tikai tad pabeidz eļļā. Kad friškas gatava, pārkais ar sālu un ēd kā grib. Beļģijā visvairāk ar majonēzes bāzes smērcēm. Tad notiek otrā cepšana. Otrā cepšana, redz, tie kartupeļi ir tādi te. Nu, lupa, te. Viņi jau kraukšķīgi, bet viņi ir gatavi. Tad taisam kraukšķi viņiem. Uz augšu, maksimums 200. Jā, paliek kraukšķīgi, bet šitādi stefrī kartupeļi. Un kā viņš ir atšķirt no tiem saldātajiem? Žiet, te ir tā, ka pilnīgi viņš katrs ir individuāli, ņemot ārā no fritiera. Kulta ēdienas frī kartupeļi. Nu, 78 gadus vecs jaunas lēdijas. Beļģijā. Ok, let's cook muscles. Jā, ok. Jā, manu mūsu labītīgi. Jā, tā tad labākā recepta, kā uztaisīt. Mīdijas ir jums vajadzīgas lietas. Mīdijas pāris spaiņa, pāris puravi, selerija kāda vien bunta. Vien bunta ar petersīļiem, daži sīpolas un baltais vīns. Jā, tad jāgriez lielos gabalos. Aha, ok. Why are Brussels waffles different from other waffles? Would you know? Don't cry for me, Argentina. So, this is about that. Būs labi, nebaidies. Vajadzīga liela kārtla. Jā. Mazlietiņu virs. Virs puses jāpiepild ar augstāk elpā, augsts numazgats. Ēdam gliemet. Ja viņas ir atvēršās, tad jāmet prom. Jā. Ja tur ir seleriju un puravs. Pētersīļi, skaidrs. Vēl mūsu
Not much. Not much? So, that's enough. Yeah. Good. Yeah. Good. Not bad. Mustard? Sorry, grip. Kā? More. Yeah. Show me. Show me. Strong. Konzīts 78 gados krat un mīdīs kā... Aldi Kunte sēta wow. Šo mani un uzmos. Thank you for letting us in. Cheers. Cheers, and it's all great to have you. Thank you. Thank you. That you don't use your cutlery or whatever, and use the muscles to... Yeah. What you would do is use one muscle, take the other one, take it like this, and then... Ne, vēl viena ģimene man ir pasaulē. Ļoti labi gatavo. Paldies liels! Thank you very much. Yeah, it was a real pleasure to be with you. It was nice. Yeah. It was very tasty. Yeah. Nu, re, vesel nedēļa obā ir apēsta Beļģijā. Pirms tam par Beļģiju bija pavisam cits priekšstats. Bija tā, kad likās, ka viņi ir tādi sausiņi, tie cilvēki, ka viņi ēda tikai frī kartupeļus, ka viņi dzīvo tādās mājiņās uz vistas kājiņas un visu laiku tikai pāršķirst papīrus, bet tas ir pilnīgs aplamības. Ir tā, ka viņi ir ļoti atvērti, draudzīgi, un tā lieta, kas viņus ļoti rauši raksturo, manuprāt, ir perfekcionists. Perfekcionisms it visā, perfekcionisms uz to, kad piemērs, frī kartupeļa, it kā baigais tāds draņķa ēdiens Latvijā. Tajā pašā laikā tas ēdiens viņiem ir tā, ka ir atsevišķi, ir 100 veidu kartupeļa frī šķirnes, tieši kartupeļu. Tad tie frī kartupeļi tiek vārīti divas reizes eļļā. Kādā eļļā viņi var vārīt būt lielo ptaukos un eļļā. Eļļu var šķaidīt kopā. Nu, var cikot, tas viss aiziet līdz tādam kaut kādam perfekcionismu līmenim. Viss tās mežģīnas, tās vafeles, tā ņemšanās ap tiem sīkumiem, ap tām detaļām, kas īstenībā arī to mūsu dzīvi padara tik skaistu. Noteikti braukšu vēl, bet tagad es gribu mājās. T'as voulu voir Vierzon et on a vu Vierzon. T'as voulu voir Vesoul et on a vu Vesoul. T'as voulu voir Honfleur et on a vu Honfleur. T'as voulu voir Hambourg et on a vu Hambourg. J'ai voulu voir Anvers, on a revu Hambourg. J'ai voulu voir ta sœur et on a vu ta mère. Comme toujours. T'as plus aimé Vierzon, on a quitté Vierzon. T'as plus aimé Vesoul, on a quitté Vesoul. T'as plus aimé Honfleur, on a quitté Honfleur. T'as plus aimé Hambourg, on a quitté Hambourg. T'as voulu voir Anvers, on a vu que c'est faubourg. T'as plus aimé ta mère, on a quitté ta sœur. Comme toujours. Mais je te le dis, je n'irai pas plus loin. Mais je te préviens, j'irai pas à Paris. D'ailleurs j'ai horreur de tous les flonflons, de la valse musette et de l'accordéon. T'as voulu voir Paris, on a vu Paris.
t'as voulu voir du torrent et on a vu du torrent. J'ai voulu voir ta sœur, j'ai vu le Mont Valérien, t'as voulu voir Hortense, elle était dans le Cantal, je voulais voir Byzance et on a vu Pigalle à la gare Saint-Lazare, j'ai vu les fleurs du mal par hasard. T'as voulu aimer Paris, on a quitté Paris. T'as voulu aimer du torrent, on a quitté du torrent.